Re, viss ēters ir te. Šķiet, ka īstais laiks atkal mūzikai, vai ne? Jā, bet šoreiz mēs nodosim stafeti Ilzei. Ilze, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Jā, šorīt pie mums ir ieradusies grupa Laika Upe, un viņiem ir iznācis jauns singlis, kas saucas Pēdas. Bet varbūt kāds vēl ar jums nav iepazinies, bet jūs šeit esat viesojušies arī iepriekš televīzijā. Varbūt varat nedaudz iepazīstināt ar sevi, kas jūs tādi esat? Jā, kā jau minēju, mēs esam grupa Laika Upe. Mani sauc Guntis, esmu vokālists, Jānis, ģitāra un Atis, kuram šodien ir vārda diena, pianists. Pārējie divi šobrīd nav ar mums citos darbos, bet trietā, es domāju, arī viss būs kārtībā. Un par jūsu jauno singlu, par ko ir šī dziesma un cik viegli tā pie jums atnāca? Dziesma atnāca laika gaitā, tekstu uzrakstīju es šajā gadījumā. Nu, tā ir tāda arī dzīves pieredze, kas, man liekas, ļoti daudziem ir tuva par to, ka nu, pagātnē ir bijušas dažādas lietas vai negatīvas, ko varbūt negribētu atcerēties, bet tas viss ir jāmet pie malas, jāmācās no tām kļūdām, no tām situācijām un jāiet uz priekšu. Ja, un tās pēdas sliktās ir jāizslauka prom, ja, tā kā tādas rudens lapas. Un šobrīd arī mēs varam redzēt video, kas papildina dziesmu. Jā, tā ir pilnīgi gluži kā animācija, ļoti skaista, rudenīga. Un kā radās šāda ideja par videoklipu un cik ilgi tad bija jāstrādā, lai kaut ko šādu arī izveidotu? Nu, Atis pastāstīs. Pateicoties šai vasarai, kur mums bija ļoti daudz koncerti, mēs apzināmies ar Liz Steven, viņi ir idejas autori šim klipam. Un šajā sadarbībā radās vēl viena sadarbība ar mākslinieci Annu Ilsteri, kura konkrēti veido darbus vienkāršotas mangas stilā. Un mūsuprāt, ļoti labi šajā klipā iederās gan noskaņas ziņā, gan arī krāsu un kopējo stāstu izstāst tieši šāda veida animācija. Zīmēts starp citu ar roku. Un ja bija jautājums, cik ilgi tas nāca īstenībā, mums tur mainījās sadarbības un tad vajadzēja ātri, praktiski divās nedēļās tāpa šis darbs, kas ir nu, praktiski neiespējami, bet tas tika izdarīts, lai dziesma varētu izlaist un visi varētu skatīties un priecāties par iznākumu. Tiešām ļoti skaisti un nu, es domāju, ka dosim vārdu jums, lai arī mēs varētu noklausīties jūs jauno skaņu darbu. Dziesma pēdas. Es vēlētos noslaucīt pagātnes pēdās, kā sētniece rudenī lapu grēdās, un lidot kā balons pa vējam, ja ļoti gribam, tad spējam. Pēdas, lai paliek pagātnes ēnā, līdz izgais pavisam, bet ļoti lēnā. Mācīties no tā, kas bijis, šodien jau sadzīs. Nežēlot sevi, ja sāp, mācīties iznīcināt un glābt. Sapņot un piepildīt, lai pelēkais priekš, kas tad krīt. Dienas būtu kā krāsaini kamolī, uz priekšu spērtu ar solī. Mans ekrāns rādītu priecīgas ainas, brīžiem pat jokainas, jā. Pēdas, lai paliek pagātnes ēnā, līdz izgais pavisam, bet ļoti lēnā. Mācīties no tā, kas bijis, šodien jau sadzīs. Nežēlot sevi, ja sāp, mācīties iznīcināt un glābt. Sapņot un piepildīt,
priekškas tad krīt. Pēdas, lai paliek pagātnes sēnā. Pēdas, lai paliek pagātnes sēnā. Nežēlot sevi iesākt, mācīties iznīcināt un glābt, sapņot un piepildīt, lai pelēkais priekškais tad krīt. Nežēlot sevi iesākt, mācīties iznīcināt. Priekškais tev krīt.